Re! Viss ēters ir te! Radošas kopā būšanas pulsācija vasaras vakaros. Tā Bauskas kultūras dzīves organizētājs saka par pasākumu formātu kultūras centra pagalmā, kas šovasar aizstāja festivāls un lielos koncertus. Pagalms pulsēta, kas, ievērojot noteiktos ierobežojumus, vienkopus var pulcēt ap 70 skatītāju, gan nesot pietiekams, lai visus izdevumus nosektu ar biļetēm, tāpēc ilgtermiņā šāds formāts noteikti nepalikšot, stāsta Zemgales televīzija. Šovasar par kultūras baudīšanas vietu Bauskā kļuvis pagalms aiz kultūras centra, kur uz improvizētas skatuves nedēļas nogalēs uzstājas dažādu žanru mākslinieki. Kultūras dzīves organizatori tam devuši nosaukumu Pulseta. Par cik mums šis ir tāds pagalms, kurā mēs jau šad tad viņu sākām apdzīvot ar pasākumiem, tad mēs domājām, ka mums ir vajadzīgs nosaukums viņam. Un tad, virpinot vārdus, vienam no kolēģiem ienāca, jā, Pulsē. Pulsē sēta, Pulsē Bauskas kultūras centra sēta. Par atkal satikšanos priecīgi ir gan mūziķi, gan apmeklētāji. Daudzi pat būdami baušķinieki nemaz nesot zinājuši par šādu pagalmu esamību. Daudziem tas ir arī pirmais koncerts šovasar. Ka beidzot ir kaut kāds pasākums, ka var kaut kur aiziet. Beidzot. Gaidījāt? Nu jā, nu, protams, ka gaidījām, ka kaut kur varētu aiziet beidzot. Sievai sākās atvaļinājums un kaut kā labi jāiesāk ir. Tās sajūtas tajā neparastajā formātā. Laba sajūta. Kāda mājīga. Varētu palikt Brība. Arī citos laikos? Jā. Sižeta filmēšanas laikā uz improvizētās skatuves uzstājas dziedātājs Mārtiņš Ruskis ar savu grupu. Cik koncertos šovasar nācies uzstāties, viņš neskaitot, bet gandarījums esot par katru. Īstenībā tagad uzstāties tā sajūta krietni ir foršāka nekā pirms tam, jo cilvēki kaut kā, tiklīdz kā viņiem ir bijis kaut kas noņemts, arī mums pašiem tajā skaitā, tad uzreiz kaut ko citādāk novērtē. Gan tu pats uz skatuves būdams, tu savādāk uz to skaties, gan arī tas cilvēks, kurš skatās uz tās skatuves pusi, jā, tad viņš ar pavisam citādāk to uztver un priecājās līdzi. Un, ja viens pats uzstājās, tad, protams, atmaksājās, jo tas ir, jo uz viens dalās ļoti vienkārši, bet tiklīdz kā ir iesaistīt vairāk cilvēku, loģiski tas ir grūtāk. Tāda lava Kultūras centrs ir pašvaldības iestāde, tāpēc varot atļauties priecēt skatītājus arī šādā formātā. Jā, tas ir skatoties pēc mākslinieka, ir lielāks mākslinieks, mums tad ir tā biļešu cena lielāka, bet es domāju, ka ir ļoti demokrātiski. No 2 līdz 15 eiro dažādi koncerti un dažādas norises. Bez pašvaldības dotācijas noteikti nevarētu iztikt. Viennozīmīgi. Dažādi pasākumi pulsti saplānoti līdz augusta nogalē. Smejoties no kalna lejā vēl. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija.